Labdien, dāmas un kungi, ētrā raidījums attīstības kods. Pagājušās nedēļas nogalē Jelgavā Zemgales olimpiskajā centrā norisinājās viens no prestižo sacensību Devis kausa posmiem. Zemgales olimpiskā centra radītos lieliskos apstākļus uzslavēja gan sacensību galvenais tiesnesis, gan izlašu sportisti. Lieliska atmosfēra valdīja arī tribīnēs. Šodien ir īstais laiks doties uz Jelgavu, jo tieši šajā nedēļas nogalē norisinās 19. Startautiskais ledus skulptūra festivāls. Jelgavā gandrīz vai katrā nedēļas nogalē notiek kāds liels un starptautisks pasākums. Un proti arī pagājušajā nedēļā no 3. Līdz 5. Februārim Zemgales olimpiskajā centrā norisinājās Devisa kaus, kas sportistu aprindās tiek uzskatīts par pasaules kausu tenisā. Izveidots 1900. Gadā, tas ir izaudzis par lielākajām starptautiskajām valstu sporta sacensībām, kurās šogad piedalās 135 valstis. Kopā visās grupās, pasaules grupā un trīs reģionālajā zonu grupās piedalās vairāk kā 500 spēlētāju un spēles notiek 60 valstīs. Devisa kaus ir lielākās un prestižākās sacensības pasaulē nacionālajām vīriešu tenisa izlasēm un notikums, ko ar nepacietību gaida tenisa pasaules profesionāļi un šīs brīnišķās spēles entuziasti daudzās valstīs. Pirms gada Latvijas tenisisti Daugavpilī ar 3-2 uzvarēja Monako tenisistus. Šogad Latvijas valsts vienībai Eiropas Āfrikas zonas otrās grupas pirmās kārtas spēlēs bija jāmērojas ar Norvēģijas valsts izlasi. Kas attiecās uz Jelgavu, redziet, tenis savienība jau ilgus gadus praktizēja, kad mēs gribam spēlēt tenis visā Latvijā. Kā jūs atcerieties, Devisa kausu mēs spēlējam Rīgā, Jūrmalā, Valmierā, Daugavpilī un nu pienākusi kārta arī Jelgavai. Liels paldies pilsētas galvai visiem jelgavniekiem. Jo tiešām ļoti labs līmenis, es pateiktu tāds visaugstākais līmenis, kur nav ko pieķerties un nav ko kritizēt, tā kā paldies. Liela atbildība ir pilsētai, kā tādai, būt klāt, atbalstīt mūsu Latvijas izlasi, Latvijas puišus. Protams, kad ļoti svarīgi ir arī visai infrastruktūrai nostrādāt tādos atbildīgos spēles momentos un tādā atbildīgā procesā. Laugumu noīrējam, atbrauc, uzstāda, un tas ir viss tā kā visaugstākajā līmenī, un tas mums problēmas nerada. Jelgava kā tāda problēmas neradīja, un viņi mums ļoti daudz palīdzēja, pirmkārt ar vietu, otrkārt ar palīdzīgu roku. Pasākums tika norganizēts ļoti augstā līmenī, un tā liekas, viss bija priecīgi par to. Jāatzīmē, ka Latvijas izlases sastāvā spēlēja arī jelgavnieks Artūrs Lazdiņš. Tas, ka jelgavnieks ir Devisa kausa izlasē, protams, ir ļoti patīkam, un arī divi baušķinieki un cēsinieks, tā kā nav tā, kā būtu tikai laikam laukzēniem vairāk ir iekšā. Devisa kausa rīkošana Jelgavā ir nozīmīgs notikums ne tikai tenisa, bet arī visas Jelgavas sporta dzīves mērogā. Neko labāk nevar vēlēties, priekš Jelgavas tenisa attīstības. Bērni redz, kā tenisa notiek lielais sports attīstās, visādas spēles notiek, bērni trenējas un tā. Tenis jauno jelgavnieku vidū ir ļoti iecienīts. Eduards Vingris ar šo sporta veidu nodarbojas jau 8. Gadu. Tas ir tāds īpašs sporta veids, kas man patīk. Un ar kuru es jau ilgu laiku nodarbojos, esmu ieinteresēts šajā sporta veidā. Vingru ģimenē laika gaitā tenis ir kļuvis par ģimenes sporta veidu. Jau 2. Gadu ar to nodarbojas Eduarda jaunākais brālis, bet jau 3. Gadu tas ir aizrāvis arī ģimenes galvu. Lēnām ievilka vecākais puika ar tenisu. Viņi visu laiku skatoties viņa spēles, teica arī uzsāka spēlēt. Un nu jau trešais gads iet, kā teica, ar uzsāca spēlē. Tenis ir mans mīļākais sporta veids, jo vecākais dēls nodarbojās, 2. Gadu jau jaunākais. Ar lielu prieku vīrs brauc uz treniņiem 3 reizes nedēļā, arī citreiz 4 reizes. Nu, principā, es ļoti atbalstu, ka mani visi vīrieši trenējās, ir pilnīgi dziļi šajā sporta veidā un, protams, tikai par esmu. Manuprāt, tā ir ļoti gudra, inteliģenta spēle. Un galvenais, ka to var spēlēt jebkurā vecumā, neatkarīgi no
fiziskās, var teikt, ciklus sagatavotības. Tenisa universālums ir attiecinājums ne tikai uz dažādiem vecumiem, bet arī uz jauno paaudzi. Ar šo sporta veidu var nodarboties bērni ar jebkādu fizisko sagatavotību, kas ļoti ir būtiski šajā moderno tehnoloģiju vilinājumu laikmetā. Bērniem, kurā gadījumā ar kaut ko ir jānodarbojas, un lai nebūtu jādomā un jāsēž pie kompjūteriem, tāpēc mēs palaidām bērnus tur, kas pašiem patīk, un šobrīd arī bērniem tas jau ir patīk. Un līdz ar to, manuprāt, tas tā kā arī man tas patīk. Materiāli, nu jā, tas nav viegli, bet nu, vienmēr var atrast kaut kur ietaupīt un iztērēt tur, kur tas varbūt ir lietderīgāk. Un galu galā, ja viņiem tas patīk, un tas jau 8. Gads vecākajam puika, nu, tas ir rādītājs, es domāju. Tas nav žēl neviena cents. Ir arī draugi, kas spēlē tenisu, un viņi arī atbalsta mani, kad es piedalos sacensībās un spēlēs. Un viņi arī saka labprāt, ka arī spēlē tenisu. Šogad man Ziemas čempionātā tā kā to Edvardu Vingri mani, tā kā man vajadzēja spēlēt, un viņa finālā es vienēju pirmā vieta, bet man ļoti grūta bija, un viņam ļoti labi sanāca spēlēt. Man patīk tāpēc, ka jāskrien tur ir vairāk, un tur tā kā jādabū, ja tev tur ir pretnieks tā kā dzenā, vai pie tīkla, vai pārta tev jādabū tā būt. Mēs esam ļoti lepni par to, ka mums šeit Jelgavā notika tādas sacensības, un patiešām aizraujoši, un manuprāt, jaunajiem tenisistiem tas atkal kārtējais stimuls uz to, uz ko var tiekties, ko var varbūt sasniegt un skatīties nākotnē pozitīvi. Jelgavā notiek daudz un dažādi sporta pasākumi un kultūras, un manuprāt, šis varētu būt tikai pirmais solis tam, ka Deivisa kausa ir šeit, varētu to par tradīciju ieviest. Man tenis ir principā pēdējos 20 gadus, tas man ir ikdiena. Tā kā tenis, es domāju, viņam jāzēļ jau vien, tāpēc, ka pasaulē viņš ļoti populāri. Jelgavā, protams, jo vairāk tenisistu, kuplāk skaits, jo to spēlīt vairāk mīlēs, un viņa jau ir skaistākā, grūtākā no sporta veidiem, es domāju, tenisi. Deivisa kausa ir nozīmīgs notikums ne tikai Jelgavas, bet arī visas Latvijas mērogā. Katrs tenisists laukumā aizstāvēja savas valsts intereses, un tādēļ cīņa bija smaga un sīva. Diemžēl mūsu spēlētājs piemeklēja pamatīgas veselības problēmas. Sanāca tā, ka Latvijā plosās gripa, nu, un mūsu puiši mazlietiņās jūtās neveseli, nu, cīnījās to darīju, ko varēja. Nu, Norvēģi atbraukuši veseli, mēs mazlietiņās slimojām. Nu, neko nevar darīt. Neskatoties uz smago veselības stāvokli, Latvijas izlases spēlētāji cīnījās. Bet Norvēģi izrādījās ļoti spēcīgi pretinieki, un to jau varēja just sacensību pirmajā dienā. Ar šādiem spēlētājiem vairāk jātrenējas un jāspēlē, ja var dabūt vairāk no komandas. Vienkārši ātrāk spēlē, pamanīt. Mārtiņam bija ļoti grūti. Grūtības rada tad, kad nepaņem savus tās iespējas, kas bija. Jo viņas bija katrā setā bija pa vienam gēmam, kur ir 0-40 uz pretinieku servis, tos breikus nepaņēma. Un tas radīja arī to, kad bija tāds likās varbūt salīdzinoši nospiedošs pārsvars, jo pēc katra gēma, kad sekoja šī iespēja, Mārtiņš arī zaudēja pēc tam savu sēru, un tas viņā radīja tādu nepārliecinātību, kas atkal otram radīja pārliecinātību par sevi, ka viņš var izvilkt jebkurā situācijā. Centos spēli līdz galam, tad, kad pateicu Kārlim, ka es cīnīšos līdz galam, arī man paši rīt, bet jā, viņš man bija iespēja otrajā setā, man liekas, bija 4-3 man un 0-3, un es nokļūdījos divu pieņemšanas. Par Miķelu var teikt, ka pirmais sets bija labākais sets, kādas es redzēju viņam Deivisa kausā. Tiešām, bet ņemot vērā to, ka pēdējās divas dienas viņš cīnījās ar temperatūru un vīrusu, viņam otrajā setā pie 4-4, nu, to varēja sākt just. Viņa gadījumā arī viņš pie 4-4, viņam bija breakbuma, viņš nepaņēma. Zaudējot savu sēru, viņš tā kā uz trešo setu, teiksim, vispār izslēdzās. Un ceturtajā setā bija viņam nelabvēlīgi, bet arī pašā viņš tika atpakaļ un nocīnējās līdz galam. Un es domāju, ka ceturtajā setā viņam pat bija vairāk iespējas paņemt to setu nekā Norvēģim. Un redzot to, ka pie 3-3 Norvēģim sākās problēmas ar kā
kaitā bija, tas bija tāds cerību stars, kad mēs varam tikt arī mačā apakaļ, bet nobeigumu Norvēģis, man tā liekas, nospēlēja lieliski ar visām ar visu to, ka viņš bija arī saguris. Kā jau tas parasti sportā ir, cik skatītāju, tik viedokļu. Un, protams, bieži skatītāji nepiekrīt tiesneša slēdzienam, it īpaši brīžos, kad zaudē komanda, kurai tu jūti līdz. Taču mūsu valsts izlases spēlētāji uz to raugās vēsu prātu. Vienu spēli tev dažreiz paveiksies vairāk otru spēli. Viņam tas ir tenis. Tur tiesneši, protams, viņi dara visu, ko viņi var. Protams, man šodien tajos brīžos nepaveicās. Bet tas ir tikai normāli. Ja salīdzinu ar citiem gadiem, kā ir bijis, man tā liekas, es varbūt nestāvēju uz līnijām, bet stresa situācijās pie vienādiem rezultātiem abiem diviem spēlētājiem, jebkura līnija liksies ārā. Un tā kā es nevarētu teikt, ka vienā vai otrā pusē bija ļoti daudz slikti lēmumu vai lēmumu slikti par mums, jo bija situācijas, kad arī... Varbūt man likās, ka bija ārā, bet bija iekšā. Bet tā ir sadaļa no tenisa. Par to, ka, ja tev tas traucē, tā jau ir tava problēma, nevis pretinieka problēma. Pretinieki bija pietiekoši labi. Mēs nebijām tik labi, tā kā mums ir jāizdara pareizie secinājumi, gan man, gan spēlētājiem, lai nākamajam Deivis kausam, kas jau būs aprīlī, mēs būtu daudz labāk sagatavojušies un cīnētos par uzvaru. Nākamais Deivisa kausa posms notiks no 7. līdz 9. aprīlim Marokā, kur Latvijas izlasei nāksies cīnīties ar Marokas valsts izlasi. Ir pasaules grupa, pirmā grupa un otrā grupa, tā kā mēs esam tādī otrajā grupā. Un šobrīd mums ir cīņa par palikšanu. Jācīnās, lai paliktu un nākamgad jau varētu domāt un skatīties, lai cīnītos par tikšanu pirmajā grupā. Mūsu spēlētājiem un mums kā tenisa sabiedrībai jāturpina strādāt un jāpalīdz esošajiem spēlētājiem maksimāli attīstīties, lai viņi spētu pārstāvēt izlasi pēc iespējas labāk. Visi! Kas mums palīdzēja, liels paldies viņiem, lai varētu noorganizēt šo turnīru un ar viņu palīdzību mēs arī gatavosimies nākošajam Deivis kausam. Kopš neatkarības mēs esam iemācījušies to rīko tādā līmenī, ka ļoti daudzi pat apskož mūs, cik labi mēs to darām. Tā kā un Jelgava parādīja arī klasi. Ir jau vispār tāds liels prieks, kad jūs redzat, cik laba komanda, jauni, stalti, forši, puiši, kas tik labi spēlē pasaules līmenī. Tas tāds jaunības sporta gars ienācis Jelgavā, ar ko es apsveicu visi jelgavnieks. Jāsaka tā, ka Jelgava vispār ir sporta pilsēta. To mēs visi zinām. Te spēlē gan hokeju, gan volejbolu, gan futbolu, viss te notiekās. Šoreiz atnāca arī LVS tenis. Tā kā apsveicu ar to jelgavnieks. Raidījuma attīstības kods turpinām ar sporta aktualitātēm. Janvāra beigās notika konkursa Garkalnes novada gada balvu sportā 2016 balvu pasniegšanas ceremonija. Tas ir Garkalnes novada augstākais apbalvojums sportā un ar to izsaka atzinību par sasniegumiem pašvaldības, valsts un starptautiskajā mērogā. Diezgan ražants ir bijis gads, visos jomos gan sākot no pašiem mazākajiem, gan arī beidzot ar lielākajiem. Gan pieaugušu olimpiādu, kas bija Valmierā, kur arī mums bija uzskata ļoti labi sasniegumi, ko mēs arī negaidījām. Garkalnes novada gada balvu sportā tika pasniegta 8 nominācijās. Kā gada labākā jaunā sportista tika apbalvota Patrīcija Sarmule. Par gada labāko jauno sportistu tika atzīts Markus Ozoliņš. Es biju Kolumbija pasaules čempi. Un Itāliju, Verona, Eiropas čempi. Kā tev gāja? Pasaules čempies bija otrais un Eiropas bija trešais. Apstākļi bija priekš latviešiem diezgan neierasti, bija drausmīgi karsts. Finālā brauca vairāki dienvidu amerikāņi, kas ir atduši pie šiem apstākļiem, bet mūsu puika bija ļoti labs, viņš izcienīja sudrabu.
bet nu tiešām lepnums pa viņiem. Gada sporta atbalstītāja tituls tika piešķirts sporta punktam. Par mūža ieguldījumu sportā balvu saņēma Edgars Strēbergs. Kā gada labākais treneris atzīts Artūrs Kožuhārs, bet gada labākā sportista Sintija Semenkova. Šeit, lai būtu vesela novada labākā sportiste, tas tiešām ir kaut kas ļoti, ļoti pārsteidzošs, bet es domāju, ļoti liels prieks ir par to, kad man palīdzēja Karkonas novada dome, jo bez viņas tiešām es nebūtu tikusi tik tālu. Kā gada labākais sportists atzīts Edgars Silaus. Man tas sportveids aizrāvā 3 gadus atpakaļ. Sākumā es to uztveru kā hobiju. Tad es redzēju potenciāli tajā, ka jaunieši tur nav. Un, teiksim, ar labu koordinācijas izjūtu ar ilgiem treniņiem pa vienu dienu es panācu to, ko cilvēki darīja 5-6 gadus. Kā gada labākā komanda tika atzīta regbija klubs Livonija. Patīkamākais tas, ka jaunieši ar katru gadu viņi ir vairāk, vairāk un vairāk. Šeit jau jāsaka paldies arī šiem treneriem, kas ar jauniešiem nemās, jo jaunieši savākt, saturēt un lai no viņiem kaut kas arī iznāk, nu, mūsdienās nav tik viegli. Garkalnes novada vadība pie jau esošās sporta infrastruktūras neapstāsies, ir plānots to papildināt. Šogad mēs esam ieplānojuši vienas sporta halas būvniecību Garkalnē. Būs labi, ja varbūt izmedības ministrija mums vēl iedos kaut kādu naudu, dokumenti ir aizsūtīti, bet neatkarīgi no tā, vai šī nauda tiks iedot no ministrijas vai netiks iedot, sporta hala Garkalnē tiks uzskalt arī par mūsu budžeta līdzekļiem. Nu, tas attiecībā par sporta hali pārējie visi sporta augumi, kas skaitās, saistās ar ārā sportu. Nu, mums viņi jau ir, un mēs pēc nepieciešamības viņus celsim klāt, ja vajadzīgs būs, jo iedzīvotājs skaits mums pieaug. Šogad mēs esam pirmsācēji Latvijā kopā ar Svedbanku uzstādījām ielu vingrošanas trenažieru upesciemā ļoti skaists, bet no olimpiskās komitejas olimpieši bija atbraukuši. Man liekas ļoti skaists pasākums, tā kā šeit paldies Svedbankai kopā ar mums, ja? Jo tas tiešām, un, ziniet, ir jau brīžiem, ka uzliek tos trenažieres, un viņš arī stāv, tā kā tur piemineklis, bet šis tiešām, viņš vēl nebija pat atklāts, ka tikko bija uzliks, un tur jau cilvēki jau no agri rīt darbojās. Sports Garkalnē ir iecienīts gan jaunu, gan arī vecu cilvēku vidū. Katrs pēc savas varēšanas un prasmēm var izvēlēties, ar kādu sporta veidu viņš grib nodarboties. Skanstes ielas rajons Rīgā ir teritorija ar plašām attīstības perspektīvēm un ar dinamiski augošu iedzīvotāju un biroju darbinieku skaitu. Skanstā jau pat labāk atrodas divas nozīmīgas sabiedriskas sēkas, proti Arēna Rīga un Olimpiskais sporta centrs, kuram kopā ir 1,8 miljonu apmeklētāju gadā. Tāpat Skanstē jau pat labāk ir 8 tūkstoši iedzīvotāju un darba vietu, un šis skaits līdz 2024. Gadam augs līdz 39 tūkstošiem iedzīvotāju un darba vietu. Un šī skaidri parāda nepieciešamību pēc sabiedriskā transporta. Pētījuma rezultāti parāda, ka Skanstes līnijas tramvaja ieviešanu atbalsta vairāk nekā pusi Latvijas iedzīvotāji. Ja lauku reģionos šis atbalsts ir ap 50%, tad mēs redzam, ka Rīdzvieku vidū šis atbalsts jau pārsniedz 70%, un konkrēti Skanstes rajona iedzīvotāju vidū šis atbalsts jau ir vairāk nekā 80%, kas ir absolūtais vairākums šo rajona iedzīvotāju atbalsta tramvaja līnijas ieviešanu. Viens no sliktākajiem piemēriem sabiedriskā transporta plānošana Eiropā ir Mokotova rajons Varšavā. Proti, šajā rajonā pirms 10 gadiem notika plašas diskusijas, vai tur ir jāpievelk sabiedriskais transports. Toreiz notika plaša sabiedriska diskusija un tik nolēms, nē, nu tas ir priekšlaicīgi. Un rezultāts ir tāds, ka pēdējos 10 gados Mokotova rajonā ir notikusi ļoti strauja attīstība, bet sabiedriskā transporta pieejamība nav nodrošināta. Skansta kā areāls Rīgā ir tāds, kurā ir plānots vislielākais investīciju apjoms nekustamā īpašuma attīstībā. Skanstē jau līdz šim ir ieguldīti vairāk nekā 180 miljoni eiro privāto līdzekļu, kas lielākoties ir ieguldīti uzņēmuma mērķis uzbūvēto dzīvojumu ēku, kā arī vairāk biroja ēku celtniecībā, bet šis skaitlis līdz 2030. Gadam palielināsies līdz pat 800 miljoniem eiro, kas Rīgas apstākļiem ir ļoti ievērojams investīcijas. Un tie ir ieguldījumi faktiski jaunās Rīgas veidošanā, gan jaunos birojos, dzīvojumās, ēkās, sabiedriskos objektos, pilsētas labiekārtošanā. Nozīmīgākais Skanstes nākotnes objekti ir laikmetīgās mākslas muzejs,
Rīgas konferenču un koncertu centrs, kā arī vairāki biroju centri, gan New Kansas City teritorijā paredzētais ABLV bankas jaunā ēka un tai piegaļošu biroju ēka, gan arī Skanses biznesa centrs, kas ir Igauņu investoru attīstīts projekts, tāpat arī vairāki dzīvojumie kvartāli. Ne visi zinās, ko īsti nozīmē mikrobioloģiskie augu mēslošanas līdzekļi. Taču tuvojoties pavasarim, kad ik vienam gribēsies kaut ko iestādīt laukā, dārzā uz balkonu vai tikai puķu podā, šī informācija būs īpaši noderīga. Latvijas mikrobiologu zinātniskie sasniegumi un kompānijas BioEffects plašais produktu piedāvājums palīdzēs saglabāt veselīgu augsni, mazināt slimību izraisītāju skaitu un paaugstināt ražu līdz pat 50%. 2014. Gadā Latvijas ārstu biedrība piešķīra balvu uzņēmuma BioEffects dibinātājai un vadītājai Anitai Lilpēterei par sasniegumiem Latvijas vides veselības uzlabošanā. BioEffects ļauj baktērijas palīdzību gumiņu augiem šo pašu slāpeklu piesaistīt. Viņi var piesaistīt no gaisa dabiskā formātā. To dar parasti baktērija. Un šo baktēriju audzēšanu un precīzi izstrādāt, lai viņi strādātu kopā Latvijas zemītē. Nu, tas ir šīs laboratorijas lielais devums. Ļoti, ļoti gribu slavēt BioEffects tajā jomā kā vietējo resursu, vietējo mikroorganismu, arī vietējā zinātniskā potenciāla, vietējo iestrādņu. Ļoti sekmīgu izmantotāju. Bioloģiskajā mēslojumā dod aizsardzību arī pret dažādu veidu patogēnu slimībām. Viens no tādiem pazīstamākajiem ir trihodermīns, kas ir sēņu preparāts, kas nomāca šīs te sēņu izraisītās slimības, tātad gan dārziņu kultūrām, gan puķu kultūrām, jo dārzos tas ir visplašāk pazīstamākais gan sakņu puves, kātu puves, miltrasas. Vēl no tādiem pazīstamākiem preparātiem, ko arī izmanto tomātu audzēšanai un gurķiem, tas ir biomiks. Tātad šeit jau ir kompleks iedarbības līdzeklis, kur ir 9 komponenti, gan tātad viņš iedarbojas gan uz sēņu baktēriju slimību, iznīcināšanu, gan veicina auga augšanu, vitamīnu uzņemšanu un minerālu vielu apriti. Pret kaitēkļu izraisītām problēmām būtu ieteicams bacilons. Ātras iedarbības panākšanai ir sagatavotas arī mēslojumu šķidrās formas. Visus preparātus var lietot gan siltumnīcā, gan dārzā, gan arī lielos laukos. Nedrīkst aizmirst visam paralēli veidot arī komposta kaudzi. Un šo procesu pātrināt palīdzēs BioEffects radītais biokompostētājs, kurš pieejams gan dārza un virtuves atkritumu ātrai kompostēšanai, vienlaikus iznīcinot kompostā patogēnos mikrobus, gan zāļu skaidu sadalīšanai, gan arī sausās tualetes satura sadalīšanai un smakas novēršanai. BioEffects piedāvātie mikrobioloģiskie mēslojumi ir labas ražas un veselīgas augsnes pamats, bet uzņēmums piedāvā ne tikai mēslojumus. Vēl vēlamies pievērst uzmanību nitragīnam, kas domāts tieši pirmsējas apstrādēji. Ābeles, kāpostu un citu krust ziešu dzimtas dārziņiem, zirņiem noderēs trihogramma. Šis preparāts satur spožu lapsenītes, kas dēj savas oliņas daudzu sugu kaitīgo tauriņu olās. Spožu lapsenīšu kāpuri izēd parazitēto olu saturu, tādēļ augu kaitēkļi neattīstās. Nosauktais ir tikai neliela daļa no BioEffects veikalos pieejamās produkcijas, kuru vidū ir arī vīna ieraugs. Bet par visām niansēm aicinām jautāt jau pašiem uzņēmuma speciālistiem. Paldies, cienījamie skatītāji, ka šodien atkal bijāt kopā ar mums. Pavasarīgs un saulains brīvdienas. Un, protams, lai jums veicas!